Jo, mani sauc. Labi. Čau, mani sauc Aivars. Jūs skatāties Mazpulku TV. Es nevaru. Pēc 5 minūtēm sākam. Ejiet tagad uz punktiem. Sākšu tā. Traktors brauc. Brauc pa ceļu. Un kādā brīdī viņam paliek garlaicīgi. Viņš paņem grāmatas un lasīt sāk. Viņam tik interesanti paliek, viņš nepamana, ka iebrauc jau kaimiņu dārzā ir. Tur ir puķes, tomāti, siltumnīcas, gurķi, redīsi un viss kaut kas. Un par to mēs dziedāsim. Omlibus, omlibus, iebrauc manā dārzā tas, izbraukā mēs redīsus, burkandus un turnīsus un aizbrauc nezināmā virzienā. Nu kolosāli. Nu kolosāli. Kolosāli. Kad tevi sauc? Bet man jau apnika. Vasās, kur tu esi tagad? Ap kokiem, kaut kur mežā. Bet vispār? Smiltis. Kas šis esi pa pasākumu? Nometne, laikam. Kāda nometne? Laikam man jāiet. Ну это Эсет готовы, вил гайс иекша. Да. Jābeidz sūkt, tikko viņi sāk.
Kas tā hap tiku? Ta paneda vastu seda, kas ei saa põleda, siis ta hoida. Pane see õrts neti. Ta pane siit üle. See niiske paper, ta ei lähe. Ja pane alt poolt. Oi, oi, tikku. Vaata, läheb. Vaata, aga ta ei ole vastu seda nööri. Okei. Vaata, võib-olla. Õnneks tuulta. Come on. Nüüd läheb. Aa, ma siin ma teos asjad. Šitā tu tempo svaigi varē. Nu, šitā tā varē. Jā, kā jau Ne, poli, ne, poli. Tur viens kustās, viens dzīvs ir. Lai, nu liec iekšā roku. Kur tu dzīvi? Ej, tu no! Tur arī nodalījumi, lai tur... Nē. Man ir jāpasaka, kas tur ir iekšā? Jā, kas tas ir? Pačam tik stiprā. Tu nekā šausmīgi nav. Lastāja. O, zinu, mēs esam lapsas. Jo, dzīvojam kūtī. Jo. Kas mēs esam? Aini! Varbūt tev ir kaut kas jauns, ko pastāstīt? Mums diez ko labi neiet. Mums šodien dabūti... Šis ir otrais plus punkts, ko mēs vispār dabūjam. Kas tu esi vispār? No kādas komandas? Es no komandas Brieži. Jā, kas vēl? Laiks lukēt čiekot. O, jā. O, jā. Es, bet arī. Mēs atskrāmies. Mēs atskrāmies. Draugi, mani sauca vārā, kur ļūdī atkārtot. Soņuki Nacara, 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 Soņuki Nacara, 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 Soņuki Nacara, Nacara, Nacara. Grāmatu palasī. Aplauze! Bonus tracks pa originaltāti. Jūs jau tur līdz, nevis jūs. Es jau zinu, ka mēs pašam čīpuri. Forsa jūtam. Nu, kādu mēs vārdu dodam? Vācis, vinnīs pūks. Jā. Kāda raiznīs? Man šādi sekas, bet paļuvam viņš vinnīs pūks. Hello! We are from Estonia 4H. Jūs skatāties
Maspūs!